Siguldas pirmās pamatskolas 4. Klasītes bērni stāsta, kā viņaprāt Ziemassvētkos uzrodas dāvanas. Arī vecāki dažreiz uzdāvina, tā kā paliek zem eglas un tā. Bet tā vispār es domāju, ka salavecis, nu, tā vispārīgi. Manuprāt, vecāki dāvanas to pērk. Un kā ir ar Ziemassvētku vecīti? Nu, nezinu, īsti. Nav pierādīts, ka viņš nav, un nav pierādīts arī, ka ir. No Ziemassvētku vecīša, no Labzemes. Nu, man liekas, ka tos dāvina vecāki, un man tā arī noteica. Un man nekad neteica, ka to dāvina pie man Ziemassvētku vecītis. Kāpēc neteica viņam? Tāpēc, kad kādu reizi man bija tāda meklēšana dāvanu, un tad, kad mēs tieši izgājām ārā, kaut kā dāvats parādījās, kad ienācām iekšā, un vecāki bija iekšā stāv. Un padomāju, kā? Kaut kas aizdomīgi bija ar to visu? Kaut kas ļoti aizdomīgi. Dažreiz no vecākiem, dažreiz varbūt arī no salaveča. Esmu satikusi viņu elfu pie manām durvīm. Atnāca, jā? Nu jā, viņš atnesa milzīgu maisu ar dāvanām. Aprunājās arī? Nē, viņš visu skrēja prom. Viņš nolika to te maisu un skrēja. Tas viss ir ļoti klusi. Tādēļ es nezinu, kā nevar sadzirdēt pat suņi. Tātad viņš šiekad tas ir salvecītis. Nu, es vēl neesmu noskaidrojis, no kurienes tad tās dāvanas ir. Nu, bet, nu, tad naktī parādās un tad ir Ziemassvētku rītā. Dažās vietās atnes Ziemassvētku vecītis, dažās palīdz vecāki. Mājās kā uzrodās parasti zem eglītes? Vecāki palīdz. Un kad tad Ziemassvētku vecītis nes? Viņš nes parasti korās mazākās vietās, mazākās plašumos. Kur, piemēram? Es nezinu. Man kaut kā liekas, ka no Ziemassvētku vecīšu, bet es īsti nezinu. Varbūt no vecākiem. Kā to varētu uzzināt? Novērot visu nakti, kurš liek dzimumu eglītes dāvanas. Parasti naktī uzrodas? Arī vakarā, kad to esi nodāk. Vai kaut kādā citā istabā? Man bija 6 gadi, man šķiet, kad es uzzināju, kas tiešām notiek Ziemassvētkos, bet nu, vēl projām, lai mans brālis turpinātu ticēt, es viņam ierosinu un ko vajadzētu darīt, lai labāk zāvanu Ziemassvētku vecītis atnestu, bet es pat zinu, ka tie ir vecāki vienmēr. Kā tu uzzināji? Man brālēns pateica. Man liekas, ka Ziemassvētki nav galvenais ap dāvanām, galvenais ir ap prieku un pavadīto laiku. Man liekas, ka dāvanas nāk no vecākiem un paziņām, vai arī no Santa Klausa. Kā tur ir ar to Santa Klausu? Es baigi nezinu, tas ir ļoti tālu, kur viņš dzīvo. Lai kā tur arī patiesībā būtu ar Ziemassvētku vecīti, vēlam jums priecīgs un sirsnīgs šos svētkus. Lūdzu Birziņš, Sergejs Sergejevs, Latvijas televīzija.